Šajā vasarā jau 23. reizi galvaspilsētu pieskandinās džeza, improvizētās un pasaules mūzikas festivāls Rīgas ritmi. Festivāla mākslinieciskais vadītājs visu tā pastāvēšanas laiku ir Māris Brieškalns, kurš nav zaudējis deksmi un ik gadu kopā pulcina gan pašmāju, gan starptautiskus mūziķus. Es domāju, ka to enerģiju dod tā mūzika. Jo, kad tojās festivāls, tad liekas nekad vairāk. Bet, kad ir koncerts, kad festivāls ir pabeidzies, jā, tad tā enerģija ir atgriezusies un mūzika fantastiska. Nu, tā ir tā, to, ko dara mūzika, nu, tas nav vārdos ieliekams. Jau trešo gadu galvenā festivāla mājvieta būs Rīgas Doma dārzs, kur uzstāsies kubiešu mūziķe Ilijāna Kaņizaresa, flamenko ģitārists Jākobs Gurevičs, blūza ģitārists Čārlis Pasī un jaunā programmā apvienosies arī Raimonds Pauls un orķestris Simfonieta Rīga. Tur klavierēm nav ko spēlēt, es tur sēžu ar vienu pirkstu, visu to var visu ko darīt. Tur ir jā, melodija, jānospēlē melodija, nevis kaut kādu virtuozitāti rādīt tur. Mums ir pietiekoši jaunie pianisti, kas tur trenējās un kas ir ļoti labā līmenī. Te taisa notarīt spēlēties ar klavieru toni. Festivāla laikā jau vairākus gadus tiek veidot arī ierakstu nama Jersika rekords skatuve mākslas centrā NOS. Daugava klātbūtne, ja, un visā tā gaisotne ir daudz neformālāka, un kas grib sēž sēdvietās, pēc tam jau ceļās kājās dejot, tā kā tas viss ir daudz brīvākā, teiksim, tā, jo, nu, džess ir gan uz koncertzāļu skatuves, gan viņš ir arī klubos un festivālos. Daugavas krastā uz AB Dambja būs iespēja dzirdēt Kārļa Auziņa trio, apvienību Massa, Jasona Huntera Baltijas kvartetu un arī Miķeli Dzenušku ar apvienību Uzvaras bulvāris. Nu, tas ir liels gods, protams, jo es arī kā mazs puika vēl apmeklēju arī šī festivāla koncerts. Un nu jau otro reizi ar savu sastāvu uzstāties šajā festivālā, man tas ir liels gods. Atskaņosim ļoti dažādu mūziku, gan no pēdējā albuma Satiksmes mezgls, gan no iepriekšējiem, gan arī vēl nedzirdētas kompozīcijas. Rīgas ritmi klausītājus aicina apmeklēt arī trešo norises vietu – viesnīcu Radisson Blue Latvija, kur būs iespēja dzirdēt dziedātājus Multu Tukčienko, Santu Šilleri un Luīzi Balkvilu, kā arī piedalīties džema sesijās. Anete Ašmane-Vilsone, Edgars Bite, Latvijas televīzija.